Šajā video pamācībā tiks apskatīts, kā izveidot jaunu prezentāciju ar Presentation Wizard vedni, kā pievienot teksta materiālu prezentācijai, kā pievienot prezentācijai virsraksta slaidu, kā izvēlēties slaidu pāries schēmu un kā saglabāt izveidoto prezentāciju. Lai izveidotu tekstu saturošu noformētu prezentāciju ar animētiem slaidu nomaiņas efektiem, rīkojieties sekojoši. Atveriet programmu Impress. Operētāja sistēmas augšējā izvēlnē Applications. Izpildiet komandu Office OpenOffice.org Presentation. Katru reizi aktivizējot programmu OpenOffice.org Impress, atveras prezentācijas vednis. Ja turpmāk nevēlaties izmantot prezentācijas vedni, ielieciet atzīmi rūtiņā Do not show this wizard again. Vednī Presentation Wizard iespējams izvēlēties. Empty Presentation. Prezentācija ar nenoformētiem slaidiem un baltu fonu. Vai From Template. Šajā gadījumā prezentācijas stilu ir iespējams izvēlēties no jau gatavajām veidnēm. Vai arī izvēlēties tikai vienotu prezentācijas fonu sadaļā Presentation Backgrounds. No prezentācijas vēdņu saraksta mēs izvēlēsimies Blue and Red Gradient. Izveidojam prezentāciju, nospiežot pogu Create. Šajā brīdī atveras programmas Impress saskarne. Redzamā slaida vietturos, atbilstoši paraugam, ievadam slaida virsrakstu. Klikšķinām iekš Click to add title un ierakstam tekstu. Tad līdzīgi ievadam slaida saturu. Klikšķinām iekš Click to add text un ierakstam attiecīgo tekstu. Pēc noklusējuma programma Impress automātiski izkārto tekstu kā sarakstu ar aizzīmēm atbilstoši izvēlētās veidnes stilam. Tagad prezentācijā ievietosim divus jaunus slaidus. To var izdarīt vairākos veidos. Nospiežot pogu slaidu vai izpildot izvēlnes insert komandu slaidu. Ja vēlamies, lai jaunais slaids būtu identisks kādam no esošajiem slaidiem, tad atlasam vajadzīgo slaidu un izvēlnē insert izpildām komandu Duplicate slide. Prezentācijas pašā sākumā pievienosim virsraksta slaidu. Virsraksta slaidam parasti ir atšķirīgs izkārtojums. Tāpēc sākumā prezentācijai pievienojam vēl vienu slaidu, izpildot izvēlnes Insert komandu slide. Šim slaidam nomainīsim izkārtojumu. Kreisajā pusē esošajā rūtī Tasks, sadaļā Layouts, jaunajam slaidam izvēlas izkārtojumu Title slide. Atbilstošajos vietturos ieraksta prezentācijas nosaukumu un paskaidrojošo tekstu. Virsraksta slaidam jāatrodas pašā sākumā, lai to pārvietot labajā pusē esošajā rūtī slaids, pieturot ar peles kreiso taustiņu pārvelciet slaidu uz pirmo pozīciju slaidu secībā. Prezentācijas laikā slaidi var nomainīt viens otru ar dažādiem animētiem efektiem.
Routine Tasks sadaļā Slide Transition piešķirsim slaidu nomaiņas schēmu izvēlētajam slaidam, piemēram, Wipe Down. Lai pielietotu šo schēmu visai prezentācijai, piespiežam pogu Apply to all slides. Tagad izvēlēto prezentāciju vajag saglabāt. Prezentācijas rīkjoslā nospiežam pogu Save vai arī izpildam komandu File Save. Laukā Name piešķiram prezentācijai nosaukumu un saglabājam to, nospiežot pogu Save. Šajā video pamācībā tika parādīts, kā izveidot jaunu prezentāciju ar Presentation Wizard vedni, pievienot teksta materiālu prezentācijai, pievienot prezentācijai virsraksta slaidu, izvēlēties slaidu pārejas schēmu un kā saglabāt izveidoto prezentāciju.